9,9. Bet ir, teiksim, Čehija 30% no es Ungārija. Slovēnija. Te ir problēma, viņas aiziet citā grupā. Viņiem ir vesela virkne reģionu, kas ir pār pa 75% no IKP uz cilvēku. Un tad viņiem ir cits sadalījums. Bet man neviens nekad neizstāstīs, kāpēc Itālija. Viņš to nav vairāk. Tīrā politika. Vai, piemēram, Zviedrija. Bet kas Somija ir populāra? Kas nu galīgi nav. Nu pagaidiet, jūs, ja jūs runājat par tāliem ziemeļa reģioniem, tad viņi gan Somijā, gan Zviedrijā. Un ja Somija, piemēram, ir... Nu, kur ir Finlanda? Nu, redzēt, Finlanda, jā? Ir mīnus 29%, ziemeļa 1,1 pusē. Nu, labi, tā nauda ir ļoti māza, 1,9 miljoni, bet tomēr tā ir politika. Jā. Nē, un šeit tā spēle aiziet, redzēt, te inhabitants, kāda mums ir uz 7. Gadu, un tāda uz 12. Un te, ja paņem tās aploksnes, šito aploksni izdala 7. Gadu, šito izdala 12. O tad dabūm to reālo ciparu, cik iznāk uz cilvēku. Un ja mēs bijām iepriekšā aploksnē Latviju uz cilvēku šeit, 2043, un mēs bijām reāli 9. Vietā uz cilvēku, randā. Tagad mums ir 2087, un mēs esam pārsaušies uz 3. Vietu. Tā ir tīra uzvara, tas zinām mērā uz cilvēku skaitu samazināt. Bet, ja jūs paskatīties, vispār interesanti bildi, ka cilvēku skaits, ja paņem labās valsts, tur viņš nemazinās. Tad paņemiet, nu, es nezinu, nu nosacīt. Nu, kaut vai Beļģija, 10.5, 10.7. Ja paņem švakās valsts, tur ir cilvēki mazāk, jo cilvēki brauc strādāt uz labām valstīm. Un dzimstība arī švakāka, redziet, Bulgārija arī mīnus. Paņem Čehus, nu, redziet, viņam nav mīnus. Ja paņem kaut vai Dāni, 5,4, 5,59, es prasīju, nu, kur esmu šitāds filmus, viņi brauc iekšā strādnieku. Viņi godīgi viņus reģistrē. Igauņiem negatīvs, 1,4, 1,3, 4. Mums 2,3, tad drusku kāpot ir jautājums. 2,0,3, tad ir tā starpība. Šī starpība nodrošina mums 3. Vietu. Bet kas nu ir, ja poļus paņemiet? Poļiem? Pie visas viņas situācijas ir plus, redz, 3,8, 3,8, 3,2. Un 0,6% vairāk. Un šitie līdēti mums ir pa patērīgi tirgu briesmīgi. Nu, ne briesmīgi, bet sīkīgs. Par Portugālu ir bišķi vairāk cilvēki. Rumāņiem mazāk. Slovēņiem bišķi vairāk. Slovākiem bišķi vairāk. Sabotiet, tur tā interesantā lieta. Te var redzēt cilvēku skaitu izmaiņas ar klājumas līmeni. Atsiem redzot, tur ir gan migrācijas process, gan arī dzimstība. Es nevaru šo tabu publicēt. Šis bija lākam jūsēt. Jo viņa, nē, tas kā viņa neoficiāli, tāpēc es tikai arī rakstu neoficiālā tabu. Mēs esam oficiāli rakstījuši uz komisiju, lai dod oficiāli, viņi jau cīnās ar to pēdējo naktas tirgu, ko pieņem. Jo tirgus ir baigi interesants. Tirgus ir 12 miljārdi. Ko tas nozīmē? Ja jūs taisiet principu, kā dāvu kohēzē, tur vesels princips. Mazāk attīstība, 0,75, tārē, 0,75, 90, labāk attīstība. Katrai formula, bezdarbnieks skaits, cik atšķirās IKP, viss ir sarēķināts. Un piepieši pēdējā naktī, kā pieliek 12 klāt miljārdus. Un tas nav maz, jo 12 miljārdi, jūs paņemiet uz šo te summu, ja? Uz šo te summu jūs paņemiet 3,29, ja? Tad tas faktiski ir jau, nu, procents 6-7. Un tad komisija sprukās. Vai nu viņi dar tā, ka viņi mēģinās to procentuāli samainīt visu to lietu, vai nu viņiem būs jāpieliek tā kā esošajā klāt. Es vēl jums parādīšu šiem grafiku. Kāpēc es nebiju sevišķi apmierināts par Latvijas kohēziju? Nu, kur nozīmē apmierināts? Kā būt apmierināts, mēs devam mazāk naudu. Un uz cilvēku tāda pīra uzvara. Tāpēc, ka Ropu ir pēdējais priekšlikums. Mazāk attīstītiem reģioniem ir plus 1%. Un ja Latvija viens mazāk attīstīts reģions, nu neiznāk plus 1 un mīnus 9,9 mums. Saprotiet, tas man nepatīk. Jo kā var būt, ka mazāk attīstītiem reģioniem 1% ir vairāk šeit iedodas? 7,7, 2,7, 4. Pārējais reģioniem 19% mazāk, bet tie arī labāk attīstās. Un tad ir nākamais jautājums. Bet ja pārējais reģioni ir no 7,5, 90, viņiem ir 19% nost. A, kā var būt labiem reģioniem tikai 7%? Tur Kamerona taisnība. Jo Kamerons jau teica tā, ej, šitiem vispār vajag visu noņemt nost naudu. Un pārplīt pa labu. Mazāk attīstītiem un pārējais reģioni. Merkels faktors un tā tālāk. Nu, vācieši dabūja 710 miljonus, tā skaitā
Leipzigā 1,2. Bet kuram teritorijai? Itāļa 1,8. Austrumvācijas teritorijā. Jā. Paši vien, vai ne? Jā. Arī tā piedošana. Nu, paskaidrs, ja tā iepriekšējā grafikā vācieši maksā 11, katru gadu neto 11. Angļu faktors ir ļoti nopietns. Nevar joks citu ar Angļu. Viņi neto samaksā 5, es atvainojos 6,5 miljārdi neto budžetu. Es nozīmē, ka viņi vairāk iemaksā, ka izņem ārā. Tāda ir tā situācija. Vai tas, kas ir jauniešu bezdarbs, vai tas tiek reiķināts? Ļoti bīstā, ļoti bīstā. Vai mums ir reāli? Šis dalījums man uztrauc. Tie 6 miljardi, viņi ir kā dalās divās daļās, 3 un 3. Mēs no, mums ir labi no viņiem paņemt, ja mums labāk viņus atstāt, jo tas iespēja to kopējo. Problēma, tas tāpat tā kā Rail Baltic. Vai mēs vispār pie tās nozunam? No vienas puses, atvainojos, mēs pēc bezdarba esam ceturtī. Ko, kam tā iena mums? Protams, var teikt, ka mēs esam ceturtie pēc bezdarba, a pēc jauniešu bezdarba mēs esam varbūt 20. Ja daudz labāk tā notaisa. Ja mēs esam ceturtie pēc bezdarba, un 14. Gadā komisija saka, ka mēs tikai 7. Vietā varam tikt labākā gadījumā. Un tad mums it kā tā nav, tomēr pienāktos. Bet, tur vairs nav iezīmētā nav. Kā viņi pieņems, viņi paši pieņems lēmumu komisiju, kam dot, kam nedot. Un. Bet viņi iespaido kopējo aploksni, vai What? Viņi nāk papildus kopējo aploksni, ja viņi nāk nost citur? Viņi nāk nost, un pēc tam nāk tāpakaļ, tas tāpat tā Connecting Europe, jums paņem nost no kohēzijas, 10% no visām valstīm, un pēc tam piemet klāt tikai tiem, kam ir projekti. Tā kā, ja mums noņem nost mūsu daļa no 10%, kāzēm no kohēzijas fonda, un mūsu Rail Baltic nav tur iekšā, tad mēs zaudējam. Ja mums tagad to naudu koncentrē jauniešu bezdarbam no sociālā fonda it kā ārā un atpakaļ, viņi mums neatnāk daļiem. Vai viņas neatnāk atpakaļ, mēs esam mīnus. Ne sevišķi labi tā ikavirīs. Vai trialogā piedalaties jūs vai grupu vadītāji? Jo, taču īstenībā, jums kā šadomu tur būtu jābūt klāt, bet vai... Nē, tur jāsaka uzreiz godīgi. Pa MFF, budžeta komisija, tā es atsevišķi trialogu. Ir pa katru, es esmu bijis, teiksim, kā šedā uz 11. Gadu budžetā un 12. Gadu budžetā. Jā. Bet nu es esmu viens, man jau nav ne partijas nekā, un tur ātri vien parādās, jo kas notiek, ko es ieraudzīju? Es biju atbildīgies par struktūru fondiem budžeta komitejā, un es izstrādāju metodi, es katru mēnesi rādīju tabulas, viņas ļoti nepatīkams, pie kam es rādīju reitingu uzreiz, un redzēju, kurš apgūst, kurš neapgūst, un tad uzreiz saķer galvas, es neminēju valsts, bet katru mēnesi noliku uz galdu lapu, viņam tas ļoti nepatīk. Palūdzu tomēr. Nu, pēc 2,5 gadiem viņam nomainīja vien citu cilvēku, kurš nekādu informāciju nedod. Pēc tam viņi visu laiku nāca un prasīt, lai es to tabulu turpi viņiem dod. Mēs arī turpi. Man komisija dod šos datus. Tā problēma, MFF trialogs ļoti būtiski atšķirās no parastā budžeta trialoga. Tie ir grupvadītāji. Kāpēc parlaments uzskata ļoti nikls? Tie nav grupvadītāji, MFF ir... Divi nozīmēti ziņotāji, viens ir bijušais budžeta komitejas vadītājs no Tautas partijas, un otrs ir prezidenta kandidāts, nē, tas ir Rainers Böge no Tautas partijas, un Ivano Kalfins, kas pretendēja Bulgārijas prezidenta un zaudēja vēlēšanās otrā kārtā, ir no sociālistiem. Un tur neviena oficiāli vairāk nav, tikai divi ziņotāji, bet, ka gatavojās, ir arī tā saucamā pie Šulca darba grupa, kurā ir grupu vadītā. Tā problēma jau pat labam, ko Šulcs, kāds ir zaļo nostāvi, viņi grūti viņu apgāst. Ot viņi lūk šajā te grafikā ieraugām. Šeit ir viena ļoti nepatīkama lieta, jo ko nozīmē šī starpība, ka viņi pieņem saistības 959 miljardus, a maksājas 908. Pirmais jautājums rodās, es atvainojos, tad ko, jūs esat gatavi uzņemties par 60, par 50 miljoniem miljardiem vairāk saistības, nekā jūs esat gatavi uz šobrīd maksāt naudu? Reāli tas nozīmē tikai vienu. Ja tiešām šīs te saistības, jo šīs saistības nosaka ir nopietni lietu, šīs saistības pamat dalību valsts uzņemās saistības. Un tā kā tās dalību valsts saistības atnāk uz komisiju atpakaļ, tad viņam jānodrošina pie projekta izpildu šo te naudu. Bet te ir skaidri redzams, ka tos 50 miljardus grūž uz nākamo MFF. Viņi rada labāku bildi šeit, jo tas ir tomēr tikai, nu redziet, 3% te nospret iepriekšējo pret esošo gadu. Bet ja šitos te 50 miljardus te pieskaitīt, ja šito cipāru paņemt pret šito, tad te nebūtu 3%, bet citi.
Un te ir trīs nepatīkamas lietas. Tas pirmā lieta, ko var vēl izdarīt parlaments, bet es runāju Levandovs, izskatās, ka viņš dod atpakaļ gaidu. Jo tas bija parāds, un viņš ļoti viltīgi veidojās. Tāpēc, ka kohēzijā tā viņa dara, viņa dara kļūtīgi. Viņa saistības sadāv 7 gados vienādi ar 2% izmaiņu. Bet maksājumi 7. Gadā ir nula, jo vēl tāpat tā kā mums 14. Gadā būs nula maksājumi, vēl projekts apstiprinās. 8. Gadā ir burtis tikai avans maksājumi, 2-3%. 9. Gadā parādās maksājumi, un tad, kad viņi aiziet uz finanšu perspektīvas beigām, tas ir, teiksim, 13. Gads, 12. Tad viņi aiziet pār tām vidējiem un iznāk, ka viņi uztais rāmu šitādu, a reālais maksājumi grafiks ir šitāds. Un problēma, kas komisijā ir slikta, ka tur cilvēki arī nodarbojas ar politiku. Tad, kad šitā nauda netiek iztērēta, viņi to naudu paņem un ielika citur. Eiropas ekonomikas glābšanas plānā 9. Gada 6 miljoni, ielika enerģētikas projektos, mēs dabūjām 170 miljoni. Problēma ir, ka šie ārkārtas plāni, viņi beidzās 31. Decembrī, 13. Gadā finiš. Tur nav nekāds N plus 2, N plus 3. Kāpēc viņi šitā atļaujas darīt? Tāpēc, ka viņi zina, ka likums atļauj turpinās maksāt arī aiz finanšu perspektīvas. Un notiek visu laiku tādī cīnīšanās. Viņi it kā paziņot grib, ka viņi maksā daudz, bet reāli no kāpēc viņi grib ārā laist maz. Tas tāpat ar to performance rezervu. Performance rezervu, kā padomu, pamainīja uz 7%. Mēs parlamentā viņi izsvītrojam ārā vispār. Kāpēc 7? Tas nozīmē, ka tu 7% naudas pieturi, nemaksā, vērtē, ko tā valsts tur darījusi. Nav, tas nozīmē, viņi atkal aizstum šeit pāri. Un tas, ko teica Danok, ja? Nu, ja nepasaka vien citu lietu. Nav jau tā, ka tas midterm review nozīmē nevis tikai paskaties, kā izpildu budžetu. Nē, nē, midterm review nozīmē to, ka tu aptur to budžetu 16. Gadā un paskaties, kā tev ir ekonomiski rādītāji. Un ja tu esi no nulas ārā, kā tagad eirozona un tā tālāk, ja tu esi tajā 2,1,6, kas ir paredzēts jau 14. Gadā pēc viņa paša prognozes. Un ja 16. Gadā tas ir 2,5%, un tad izjūt no ekonomikas rādītājiem, tevi tas budžeti griezt jāpamāja. Bet problēma, ka tur valsts ir vienbalsīgi. Bet saistošais tad ir procenti, nevis reālais solītājs. Tad tiešām kopējais budžets pieaug, ja tad iedomā. Jo ir tā... Nē, procenti... tas ir tikai tad, ja viņi iztaisa midterm review. Jā, jā. Nevis kā viņi tērēja budžetu, tas ir kļūdāji. Viņi to midterm review taisīja, paņem esošo budžetu, jo esošais budžets ir viens, redziet, 0,95%. Tas ir 1%. Bet tas ir no esošā IKP. Ja tas IKP kā tagad no 0 aiziet plus 1, plus 2, plus 3%. Tad pieaug arī tie 900 miljoni. Protams, un tā ir tā problēma, kāpēc to midterm review liek iekšā. Jo, ja viņu neliek, tad te var būt tas IKP jaukt, cik gribi, jā, reāli, tas ciklas paliek, un šeit būs te nevis viens, bet 0,85, tur ir tā būtība. Un šī izziņā tas ir tāds nopietnis prasība, bet nekad Eiropas komisija to nav darījusi. Ivar, bet kāda komisija vispār ir mandāts spriest par mums? Viņi taču nav vēlēti. Parlamenti, tas ir paši cim, parlamentam, lai izdodās tur izcīs. Tādēļ, kodmēr kungs varot ar uzaicināt. Tā, ka pelnīgi cilvēt mājās, tā kā citu lietu. Trešo stāvu, neformājās. Jums jādarbojas, atsmeļot sekoši. Ir viens variants, kā var uz komisiju spiest. Mēs esam pēdējiem. Tāpat kā 13. Gadā dabūja to naudu. Jo nebija jau pamats izmaksāt vairāk. Mēs esam pēdējā, jo vismaz, kā man valsts teica, labi, šito naudu viņi ieliks, bet Jīga viņa pieliks klāt nav, viņi var dabūt pieliks, viņi atkal būs augstāk. Leiši 109. Ne, viņi jau ir augstāk, mums ir 109, viņiem ir 127. Ne, ja viņš nebūtu to 7 dabūjis, un viņam neļaut no valsts budžeta piemaksāt, tad tev iznāk nevis 109, bet tad nevis 120, tagad jau tu saņemsi 120 hektāru. Nē. Paldies un lai veicās. Tagad mēs saņemam... Tu 96 no Eiropas, jā. Pa cik no Latvijas valdības? Nu jā.